Cidade. Cienījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un sprākstvielas. Aizliegts traucēt citus pasažierus, piegražot vagonu un smēķēt tajā. Traucēt ar vagonu automātisko durļu atvēršanu vai aizvēršanu. Nākamā pietura – Ogre.
leave on.
Thank you.